Ar mazo ciematiņu Īli Auces upes krastos saistīts starptautiski pazīstamā latviešu tenora un Lāčplēša kara ordeņa kavaliera Jāņa Vītiņa vārds. Te viņam piederējusi māja un pat pilskalns. Un godājot savas dzimtas priekšteča piemiņu, dziedātāja un diriģente Nora Kalniņa Īlē tradicionāli pulcina citur nedzirdētas programmas salikuma baudītājus. Man vienmēr ir šis itāļu spirdzinošais baroks saistījies ar svētkiem, ar kaut ko tādu dzirksteļojošu. Un man gribējās atzīmēt šo 5 gadu ar tādām ļoti dzirkstošām ārijām un duetiem. Tādēļ tas bija Vivaldi un Hendels un arī mazāk zināmais Ristori. Tad es sapratu, ka atjauno šo te baznīcu. Skaidrs, ka baznīcā mēs dziedāsim garīgo mūziku, vācu agrīnais baroks. Šoreiz vienā vakarā sarūpēti trīs koncerti. Kad pirmais Īles Luterāņu baznīcā izskanējis, baroka instrumenti, mūziķi un klausītāji tālāk mēro ceļu uz 2 kilometrus attālo Spārnu pilskalnu. Tā atmosfēra, kas šeit valda, ir tik tāda maģiska, varētu teikt, liels prieks šeit uzstāties un dziedāt. Un klausīties, piemēram, kā man bija ārija ar putniņiem maziem. Un tieši tu vari arī dzirdēt putniņus, tā kā brīnišķīgi. 5 gadus un arī turpmāk satikšanās datums nemainīgs – 21. jūnijs. Tajā savulaik Jānis Vītiņš svinējis savus vārda svētkus, bet sieva Erna dziedājusi saulgriežu dziesmas. Šogad Spārnu pilskalnā sēņu tradīcija atdzimusi. Tas jau ir kaut kāda cita sajūta dabā. Mēs nesen bijām arī uz to dobeli, uz to ceriņu koncertu. Tas jau kaut ko dod vēl klāt pie tā koncerta, ka tas notiek dabā. Latvijas daba jau tik skaista un ceļš te līdz šai vietai bija arī ļoti skaists. Salasījāmies no pensionārte biedrības auc un autobusu paņēmām un atbraucām te uz skatīties. Nu, brīnišķīgs, es varbūt izdevies ļoti vakars patīkams. Tas koncerts tāds aizraujošs. Tik burvīgi šeit notiek kaut kas, un šis ir kaut kāds tāds enerģisks tāds punkts, kur, piemēram, es jau redzu attīstību šajā ziņā, jo baznīca tiek atjaunota, cilvēki sazinās, viņi vairojās šeit, un man ir liels prieks, un es ceru, ka tas tiešām šis pasākums augs un taps par lielu mūzikas pasākumu. Apmēram 200 klausītāju vidū Īles baznīcā un Spārnu pilskalnā seno mūziku un saulgriežu dziedājumus klausījās arī Zane Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.